Šodien šeit, Zilajā kalnā, Kocēnu novada ģerboņu svētki. Jūs uzrunā Totis Jānis Neibergs. Labs vakariņš Zilajā kalnā, Zilā kalna svētvietā. Esiet sveicināti visi novada ļaudis, gan viesi, gan tie, kam ir ļoti tūš šis novads un šī svētvieta. Redziet, mēs te tikāmies, pēdējais tādā lielākā pasākumā pirms 3 gadiem. Un tad norunājam, ka tiksimies pēc 5 gadiem. Bet, šodien tas laiks tik dinamiski attīstās un arī notiek notikumi. Un šodien tiešām mēs esam liela notikuma priekšā. Mums ir kopīgi ar stipriem vārdiem, ar svētību jānostiprina Kocēnu novada ģerbonis. Un man šodien ir tas gods palūgt un nodot šo lāpu, lai iedegtu šai svētvietā ugunskuru šā vakara, svētvakara. Kocēnu novada vadītājam Jānim Olmanim. Caur mēnesi diegu bēru, tur zied zelta kureni. Dzīvoši ilgi, netik ilgi, saules mūžu nedzīvošu, ūdentiņis, akmentiņis, tie dzīvos saules mūžu, ūdentiņis, akmentiņis, tie dzīvos saules mūžu. Tēvu, tēvu, laikas mestas, bērnu bērni, laikotāji, tā bērniņi laikojati, kad pietīka mūžiņām. Kocēnu novada ģerboņu svētkos jūs uzrunā Kocēnu novada domas priekšsēdētājs Jānis Olmanis. Šodien mēs esam uznesuši augšā Zilajā kalnā mūsu novada simbolu, mūsu novada ģerboni, novada karogu. Varbūt tie simboli, kas ir uz šī karoga, varbūt tie tikai simboli. Varbūt, ka tas ir kaut kas vairāk. Man pašai ir svēta pārliecība, kad ir šie simboli mums pareizie un mūsu novads ir stiprs un bagāts. Bagāts varbūt ne tik ļoti kā Rīga vai Ventspils. Budžeta izteiksmē mēs esam bagāti ar to, ka mums ir cilvēki. Mums cilvēki ar savu attieksmi, ar savu ikdienas darbu, ar to, ka jūs esat šodien šeit. Es par to ļoti priecājos un saku lielu paldies. Paldies! Un mēs esam saņēmuši šodien apsveikumu no Valda Celma. Cilvēka, kura ideja pārtapusi Kocēnu ģerbonī. Apsveicu jūs un Kocēnu novadu ar tik tiešām izteiksmīgo un dziļi simbolisko novada ģerboni. Priecājos un esmu gandarīts, ka mans padoms jums noderēja un ģērboņa ideja ir tik veiksmīgi atrisināta. Labprāt būtu piedalījies arī jūsu novada svētkos. Lai izdodas svētki un jaunais ģērbonis nāk novadam par labu. Dievpalīgi un veiksmi vēlot Valdis Celms. Producents Eģis Karums. Katvaru jubilejas 90 gadu jubilejā 2009. gadā ir aizsākumi, pēc tam ir lielie pasākumi Rīgā. Režisors Uģis Brikmanis, horeogrāfs Agris Daņļievičs. Šodien mēs redzēsim daļu no uzveduma Nozobena Saulēca un to izdejo Liepupes tautas nama dejotāji.
Balta sēdā veļu māte, baltā volā, kalniņā ir baltā mola, kalniņā. Pilnas rokas baltu ziedu, klēpī baltas, villaini